Jā, es gribu parādīt, kādu es viņu pats fotografēju 1958. Gadā. Tas bija gadu pirms tam, kad viņi sāka atjaunot. Redziet, gotiņi tur priekšā ganās, bet interjeri tur vēl bija saglabājušies. Un kupola zāle bija gandrīz pilnīgi vesela, viss gleznojums tikai priekšējā daļā bija izrauts rops. Nu, un tad sākās restaurācija 1971. Gadā. Kā stāstīja Imants Lancmanis, atjaunošana bija ilga, pamatīga un ļoti kvalitatīva. Tā faktiski noslēdzās 2001. Gadā. Arhitektoniskā un mākslinieciskā ziņā Mežotnes pils ir līdzvērtīga Rundāles pilī. Atšķiras tikai stili. Rundāle ir baroka un rokoko paraugs, bet Mežotne izcila klasicisma un ampīra pils. 18. un 19. Gadsimta mijā celtā pils ir Latvijā pirmā augstā klasicisma celtne ar kolonnu portiku. Unikāla, tam laikam neordināra, ir iekšējā apdare. Arī glezniecības un mākslīgā marmora darbiem nav līdzvērtīgu Latvijā. Latvija, kura tik ārkārtīgi cietusi 20. Gadsimtā no kariem, revolūcijām un padomu laika postījumiem, mēs nevaram būt izšķērdīgi. Mums nav nekā. Es atkārtoju, mums ir Rundāles pils, kā viens tāds eksemplārs, pa brīnumu izglābies. Un otrs ir šī Mežotnes pils, nav vairāk. Arī pils parks ir īpašs, viens no pirmajiem apzināti veidotajiem ainavu parkiem Latvijā. 1931. Gadā firsts Anatols Līvens pieminekļu valdes līdzstrādniekam stāstījis, ka parka ierīkošanas projekts bijis pat dārgāks par pašas pils projektu. Kā uzsver Imants Lancmanis, argumentu ir pietiekami daudz, lai Mežotnes pili saglabātu valsts īpašumā. To nedrīkst pārdot. Es ļoti labi zinu, kā pilīm iet plašajā Eiropā. Es zinu, kas notiek, piemēram, Francijā, kādā veidā cenšas pārdot pili. Jūs varat pili nopirkt par 2 miljoniem eiro, un neviens negrib viņu pirkt. Un kur nu vēl mazajā Latvijā? Es pārāk labi apzinošu šo realitāti. Un nevar iedomāties, kāds būtu tik traks, lai gribētu viņu uzņemties kā milzīgu slogu, no kā peļņu gūt nevar nekad. Jo taisīt biznesu Latvijā pie ierobežotām turismu iespējām nav iespējams. Mežotnes pilī jākļūst par Rundāles pils muzeja filiāli. Vēstulē ar šādu aicinājumu valsts amatpersonām pievienojies arī bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers, Rundāles pils muzeja direktore Laura Lūse, mūziķis Igo un citi sabiedrībā pazīstami cilvēki. Pils ir ļoti labi restaurēta pa mūsu nodokļu maksātāju naudu, kas, man liekas, arī ļoti svarīgi. Plus, tas ir darba vieta šeit vietējiem iedzīvotājiem. Tas ir turisms, tā ir arī izglītība jaunajai paaudzei. Regīna Deičmane portālā manabalss.lv ierosinājusi arī parakstu vākšanu. Es ticu tam, ka mūsu valdība, ka mūsu ministri ir gana inteliģenti, lai saprastu, kad vienkārši pilī ir jāatrod līdzekļi, kas arī ir interesanti, kad tie nav nekādi miljoni. Tie varētu būt maksimums 300 tūkstoši, un es ticu, ka mūsu valsts nav tik nabadzīga. Ir visas iespējas Mežotnes pilī atvērt muzeju, pārliecināts Imants Lancmanis, kura vadībā savulaik atzima Rundāles pils. Ir saglabājusies arī daļa no Mežotnes pils interjēra priekšmetiem. Tie atrodas Rundālē un var jebkurā brīdī atgriezties. Mežotnes Bauskas un Rundāles pils kopā varētu veidot zelta trīsstūri Zemgales turisma maršrutā. Es pats esmu ar šo prāmi celies pāri, tas arī bija tajā tālajā 1958. Gadā. Uz viņa bija viena kolhoza smagā mašīna, vēl blakā mums stāvēja. Un te lūk ir redzams šis prāmis Līvena laikā, tur divi zemnieki pajūdziņi ceļās pāri. Tas jau vien ārkārtīgi skaisti, es domāju, ka šo prāmu vajadzētu atjaunot. Tātad šī turistu atrakcija. Pēc tam, kad ziņas par pils nomas tiesību izsolīšanu uz 30 gadiem vai pat pārdošanu, radīja sabiedrības neapmierinātību, kultūras ministrija nu pavēstījusi. Tiks veidota darba grupa, lai atrastu risinājumu. Ministrijas prioritāte nevien saglabāt unikālo Latvijas kultūru vēsturisko mantojumu, bet nodrošināt, lai Mežotnes pils arī turpmāk ir pieejama sabiedrībai. Judīte Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.